Krievijas medijos tiek apgalvots, ka Otro pasaules karu izraisīja nevis Molotova-Ribentropa pakts, bet Minhenes vienošanās. Tas tiek darīts, lai mazinātu Padomju Savienības atbildību par kara izcelšanos, cenšoties kara izraisīšanā vainot Lielbritāniju un Franciju. Tomēr fakti liecina, ka karu starp Eiropas lielvalstīm Minhenes vienošanās neizraisīja. To izdarīja Vācijas uzbrukums Polijai 1939. gada 1. septembrī, un šo uzbrukumu veicināja Vācijas un Padomju Savienības vienošanās par interešu sfēru sadali Austrumeiropā Molotova-Ribentropa pakts. Latvija ar kara realitāti saskārās jau no pašām pirmajām dienām. Vācija bija bloķējusi kuģošanu Baltijas jūrā, pārtraucot satiksmi ar tradicionālajiem Latvijas eksporta un izejvielu importa tirgiem Eiropā. Tā rezultātā Latvijā sākās dziļa saimnieciskā krīze. Septembrī Latvija uzsāka tirdzniecības pārorientāciju uz PSRS un Vācijas tirgiem, bet novembrī jau bija jūtams izejvielu, sevišķi metālu, degvielu un akmeņogļu trūkums. 17. septembrī Polijā iebruka arī PSRS un Latvijā sāka ieplūst kara bēgļi no Polijas. Kopumā Latvijā tika internēti vairāk kā 1500 poļu karavīru un patvērumu rada arī vairāk simti civilo bēgļu. Internēti tika arī daži vācu lidotāji, kas bija nolaidušies Latvijas teritorijā. 28. septembrī Padomju Savienība noslēdza vēl vienu līgumu ar Vāciju, nedaudz mainot interešu sfēru robežas un paredzot vācbaltiešu izceļošanas iespējamību. Atstājot īpašumus un mantu, Latvija bija spiest pamest aptuveni 50 000 vācbaltiešu. Vienlaikus Padomju Savienība Latvijai izteica ultimātu, pieprasot sarkanās armijas bāzu ierīkošanu Latvijas teritorijā, ko prezidenta Kārļa Ulmaņa valdība 5. oktobrī arī pieņēma. Sarkana armijas bāzu ierīkošana aizņēma visu 1939. gada ziemu, Padomju Savienībai vienlaikus karojot ar Somiju, kas identiskam ultimātam atteica. Padomju lidmašīnas devās bombardēt Somijas pilsētas arī no savām Latvijā izvietotajām bāzēm. Naktī uz 15. jūniju padomju spēki uzbruka Latvijas robežpunktiem un nākamajā dienā pieprasīja papildus neierobežotu PSRS karaspēka daudzumu ielaišanu Latvijā, kā arī Padomju Savienībai draudzīgas valdības sastādīšanu. Vienlaicīgi ar vācu bruņoto spēku ieiešanu Parīzē sarkanā armija iegāja Rīgā. Pie Eiropas lielvaru Anglijas un Francijas iesaistīšanās karā noveda Vācijas uzbrukums Polijai, un arī turpmākie notikumi Austrumeiropā, padomju karaspēka bāzu uzspiešana, okupācijas, marionešu valdību izveidu un iekļaušana Padomju Savienības sastāvā ir neatraujami saistīta ar Otrā pasaules kara attīstību Eiropā.